Atzīmējot rakstnieka, valodnieka un domātāja Gotharda Frīdriha Stendera 300. Dzimšanas dienu, Latvijas Banka izlaiž jaunu sudraba kolekcijas monētu. Vecā Stendera apaļā jubilē iekļaut arī UNESCO svinamo dienu kalendārā 2014. Gadam, novērtējot viņu būtisko ieguldījumu kultūras, izglītības un zinātnes jomā. Viņš bija latviešu apgaismotājs. Apgaismotājs, ja mēs varam teikt, ka Garlības Merķels, teiksim, ieveda latviešu jēdzienu Eiropā, tad mēs varam sacīt otrādi, kad Stenders, vecais Stenders, ieveda Eiropu Latvijā. Stenders iepazīstināja latviešus ar zinātni, ar tā laika Eiropas zinātni, ko mēs varam, teiksim, viņš apzīmēja vārdu zinātni, nebija, zināšana bija, bet bija augstas gudrības. Un tas augstas gudrības grāmata, tā būtībā būtu zināšana grāmata. Un reizē arī, teiksim, filozofa grāmata. Izcilākais vecā Stendera darbs augstas gudrības grāmata no pasaules un dabas izdota 1774. Gadā, un pieprasījums pēc tās bijis tik liels, ka divus gadus vēlāk bija vajadzīgs jauns atkārtots izdevums. Augstas gudrības grāmata faktiski ir pirmā zemniekiem domātā enciklopēdija Eiropā. Tur ir runāts par pasauli. Kāda ir pasaule? Tur ir pamatzināšanas fizikā, geogrāfijā, dabas zinātnēs, astronomijā. Redzēt, Cenders bija pats pirmais, kas latviešiem mācīja un skaidroja Koperniku mācību, heliocentrismu mācību. Pasaules centrā, jeb, teiksim, mums pieejamā visuma centrā, atrodas saule un zeme ap viņu skrien apkārt. Mākslinieks Aigars Ozoliņš stāsta, ka darbs pie monētas grafiskā dizaina ir saistošs, jo tas prasa domas precizitāti bez izskaistinājumiem. Iedvesmojoties no vecā Stendera darba, monētas reversā atspoguļota progresīvā ideja par pasaules uzbūvi – heliocentrisma koncepcija. Tagad, man liekas, no mūsdienu skatu viedokļu grūti iedomāties, ja tagad mums pateiktu, kad mēs visi domātu, kad viss centrā ir zeme un, visi, un sauli un visi zvaigznes rotē apkārt un varētu pateikt, ka tas tā nav. Tas, man liekas, milzīgs apvērsums domāšanā. Un līdz ar to pamatā ir vienā pusē heliocentrisma idejas raksturojušais globus, kur saule ir centrā un planētas rotē ap to. Un otrā pusē ir izmantota oriģinālais zīmējums, pārstrādāts no vecā Stendera augstās gudrība grāmatas otrās titullapas, kur ir attēlots, kā tēvs rāda dēlam uz zemi, it kā stāsta par to. Es gribēju saglabāt to pašu naivitāti, to pašu tās druks, slikto kvalitāti, kā tik iespiestas grāmatas, jo tā ir, nu, tā, arī tā ir sava vērtība un tā ir kaut kāda, nu, to tehnoloģiju nedaudz izmantot arī monētā, kā tanī laikā iespied grāmatas. Un tur ir gan nekvalitīvi robusts tas zīmējums, un tas man likās arī interesanti. Vecā Stendera 300. Dzimšanas dienai veltītās sudraba kolekcijas monētas dzipša modeli veidojas mākslinieks Jānis Strupuls un tā kalte Nīderlandē.